mūžīgo dabu, kurai ir jāvirza mūsu dzīve, bieži vien paliek neskaidrs un nenoteikts. Tādēļ Dievs mums ir devis piemēru, naustumiem nākušie gudrie, ir vienīgi pirmie garajā vīriešu un sīviešu procesijā savā dzīvē nepārtraukti meklēja Dieva zvaigzni, kuri meklēja Dievu, kas ir tūs mums cilvēkiem, kas mums rāda ceļu. Tā ir lielā slēpo zināmo un nezināmo procesiju, caur kuriem kungs mūsu priekšā atver evaņģēliju. Un citu pēc cita pāršķiet labas puses, to viņš ir darījis visas vēstures gaitā, dara to tagad un to turpinās darīt. Viņa dzīve ir kā liela tēla grāmata, kurā atklājās evaņģēlija bagātības. Tieši svētie ir Dieva gaišā taka, kuru viņš pats ir nospraudis vēstures gaitā un turpina to nospraust. Svētīgiem svētiem ir personas, kas nevis stūrgaldīgi meklēja savu pašu labumu, bet vienkārši vēlējās sevi dāvāt, jo viņus bija skārusi Kristus gaismu. Tādējādi viņi mums rāda ceļu kā būt laimīgiem. Viņi mums norāda, kā patiešām būt cilvēkam. Vēstures kāpumos un kritumos tie īstie un patiesie reformatori, kas bieži izved vēsturi no tās tumšās ielēs, kur tā vienmēr no jauna var iegrimt. Viņi to izgaismoja kreis, ka tas bija nepieciešams, lai dotu iespēju pieņemt reizēm sāpēs, Dievu izteiktos vārdus radīšanas darba beigās, tas ir labi. Pietiek padomāt par tādām personībām kā svētais Benedikts, svētais Asīzes Francisks, svētā Vilas Terēze, Ignācijas no Loyolas, Šāmas Borone, Revīsko ordeni, dibinātājiem, svētā Maksimiāna Kolbi, Edīte Štēna, Māte Terēze, tēva Pio. Apceļot šīs personas, mēs iemācāmies, ko nozīmē pielūgt. Un ko nozīmē dzīvot pēc Betlēmes bērna mēraugas, pēc Jēzus Kristus un paša Dieva mēra. Svētie, mēs to jau teicām, tie patiesi ir reformātori. Un tad gribētu vēl pateikt vēl radikālākā veidā. Vienīgi no svētiem, vienīgi no Dieva nāk patiesā revolūcija. Izšķirošā pārmaiņa pasaulē. Pagājušajā gadsimtā, kas ir noslēdzies, mēs piedzīvojam revolūcijas, kuru kopējā programmā bieži vien izslēdza Dievu no cilvēka likteņiem. Bieži vien, neredzot Dievu, cilvēks kļūst par vērnu. Revolūcijas neatbrīvo cilvēku, bet gan atņem viņa cieņu un padara to par vēru. Tās nav ideoloģijas, kas glāb pasauli, bet vienīgi vēršanās pie dzīvā Dieva, kas ir mūsu radītājs, mūsu brīvības garants, patiesi labā un patiesā garants. Patiesā revolūcija ietver vienīgi vēršanos pie Dieva, kas ir taisnīgā mēraukla, un kas tāpat laikā ir mūžīga mīlestība. Kas gan mūs var glābt, ja ir mīlestība? Viņā atklājās patiesā Dieva seja. Mēs viņam sekojam kopā ar lielu kolu to, kas bijuši pirms mums. Tagad mēs ejam par pareizo ceļu. Tas nenozīmē, ka mēs neveidojam privātu Dievu, privātu Jēzu, bet mēs ticam Jēzum, nomikoties viņa priekšā pazemīgi. Šī Jēzus priekšā, ko mums ir atklāša svētie raksti, un kas par baznīcu sauktā lielā ticīgo kūkā, kas ir atklāja dzīvu, vienmēr mums klātesošu
tām zivīm. Lauks ar labu sēklu un nezālē. Pats Jānis Pāvils II, kas daudzos svētajos, ko viņš pastudināja, saka, ka tie ir baznīcas seja. Viņš ir lūdza pīdošu par ļauno, kas vēstures gaitā ir noticis, baznīcas cilvēku darbības vai vārdu dēļ. Tādā veidā viņš mums liek saskatīt patieso baznīcas tēlu. Tādējādi ar visiem trūkumiem mēs tomēr varam cerēt, kas ir to Dievu, kas ir nācis aicināt tieši grēciniekus. Baznīca ir kā cilvēku ģimene, bet tāpat laikā tā ir arī lielā Dieva ģimene, caur kuru viņš veido sadraudzības un vienotības telpu visos kontinentos, visās kultūrās un visās tautās. Mēs tagad esam priecīgi piederēt šai lielai ģimenei. Mēs priecājamies, ka mums ir brāļi un draugi visā pasaulē. Iegājuši mājā, viņa atrada bērnu, viņa māti Mariju, un viņu zemē nometušies pielūdzi. Dārgie draugi, te nav runa par senu notikumu, kas noticis senos laikos. Te ir runa par klātbūtni. Šeit svētajā hostijā viņš ir mūsu priekšā un starp mums. Kā toreiz viņš noslēpumaini aizsedzam ar svēto klusumu, kā toreiz tieši atklātīja patieso seju. Viņš kļūt ap viešu graudu, kas krita zemē, un mirstot nes augus līdz pasaules beigām. Viņš ir klātesošs mūsu vidū kā toreiz Betlēmē. Viņš mūs aicina uz iekšēju svētceļojumu, ko sauc par adorāciju, pielūgsmu. Dosimies tad arī mēs šajā garajā svētceļojumā un lūgsim viņu vadīt. Āmen.